我们 search love。Powerplus un jā, ilgi neredzējāmies, 5 dienas mums vēlākas tā kā jā, jo no vienas puses tā kā es filmāju reakcijas caur telefonu, jā, viņš man tā kā bramzāja, un no otras puses tā kā nebija ko uzfilmāt reakcijas, jā. Un jūs man komentāros ieteicāt, ko lai man paskatīties, un jūs man tā kā daudz ieteicāt, ko paskatīties. Pirmo, ko mēs skatīsimies, ir Monster X. Jā, jūs man ieteicāt paskatīties Monster X, Fantāzija, Dance Practice, jā. Un to looks manā YouTube kanālā, tā ir otrā reakcija vai trešā reakcija uz Dance Practice, jā. Es tā kā reti, kad skatos, ļoti reti skatos Dance Practice, tā kā mēs aizsim tā kā. Mēs ja patīk, spiešat patīk, un jā, mēs ejam. Ok. Fantāzija, fantāzija. Man ļoti patīk šitā dziesma, es nezinu kāpēc. Tā laikam no Monster X ir viena no mīļākajām dziesmām, var teikt, jā. Iepatikās, nezinu, kā jums rakstat komentāros, bet man ļoti iepatikās, jā.
Man ļoti patīk, kā viņi dejo. Jā, tā man tā kā visiem K-pop patīk, kā viņi dejo. Ok, ko es vēl gribēju teikt? Jā, gaidiet, vēl būs reakcijas šodien. Jā, tā kā gaidiet. Spīt Power Plus. Visas mīlu. Pagaidām attālis nākamajai reizītei. Un jā.